pašmācības ceļā esmu visu to iemācījusies, un tā es turpinu. Jā, adītāji, vienkārši adītāji. Nu, kādreiz jau, kad meitene bija, vēl negāja skolā, mamma adīja, nosēdināja blakus, iedeva adatus un lika adīt, un tā jau šo to pamatu mamma ielika tajā adīšanā, un tad, kad uznāca kolgos, vajadzēja strādāt, slauc gojas, tai nebija laika adīt. Bērni vajadzēja audzināt, tai nebija laika adīt, un tad, kad es atnācu te Rucavā, kad aizgāja pensijā, nav gājuši laiks cilvēkam, no kaut ko viņam jānodarbojas ir taču. Dien. Kur tad tā sēdēs? Un tā mēs adām. Un mēs runājamies, un mēs dziedam. Nu, visu kaut ko. Toreiz adīja pie lampiņas, pie skala, un līdz vēlai naktsniņai. Es atceros, kad man vecā māma nodīja jaciņu pa nakti. Visa dzīve tā bija mājās. Jā, tikai kas Rucavai ir piederīgs bijis. Nu, Rucava bijusi populāra ar tiem cimdiem un tā krāsu ziņā visu to dāvināt. Viņi ir bērēs, viņi dāvināt kāzās. Tantiņi jau krāja, adīja, nu, ka viņai ies aizsaulē, lai viņai būtu nesējiem, vedējiem, biedri, kas rok, kas pāterē, visiem būtu ko dāvināt. Viņa sataisīja to pūru. Un kāzās tāpat, tur jau bija tādi smuki balti cimdi, akal, kur līgavainim dāvināja. Un tā viņi izcēlušies populāri. Nu, viņi izceļās ar savām krāsām, viņiem jau tādas spiltas krāsas vairāk, ar to viņi izceļās. Tad jau krāsoja ar dabiskām krāsām. Alkšņa mīzes un ozola mīzes un no siena tādi šnaki bija, un tādus visus vāca. Bietes redzēja, arī biešu sulu, sarkanās biešu sulu var. Un ar tādiem krāsoja. Tagad tik veikalā visu kaut ko pērk un krāso ar veikala krāsām. Bēru cimdi tumšās krāsās, pamatā jau mēls bija, zaļais un sarkanais, maz drusciņi arī. Nu, auseklīši vairāk adīja un skujiņas, lapiņas un arī ziedi bija. Nu, ka tas 3 joslas te ir Rucavas cimdā. Tas tāds raksturīgs ir. Nu, es, piemēram, esmu ļoti lepna, kad es esmu no Rucavas un ka man ir tik bagāts pūrs. No paudzes uz paudzi dāvina viņus. Bet to, ka mums ir tik daudz cimdu un tādi raksti, es domāju, ka mēs visi esam lepnis un ka mums ir tas gods viņus vēl atdarināt, gan ar krāsām, gan ar rakstiem, tas ir brīnišķīgi.